Godasardze. Jā. Šādu mēs vēl neesam redzējuši, es uzfilmēšu. Labi. Tātad vīri ir pārģērbušies godasardzes formās. Jā. Sakiet, kā es traucēju viņiem šiem kungiem šobrīd filmēdams? Pasakiet, kā es traucēju, šeit nedrīkst atrasties ar kameru? Tad godasardze ir savu rituālu izpildījis. Man gan jāsaka, ļoti dīvaini tas, ka godasardze ierodās pēc tam, kad ir atbraucis ministru prezidents. Ja? Tad godasardze ir uzlikusi, var teikt, mīksto premjeram. Ja es saprotu? Veici, nu tas ir, ne, tas ir normāli Latvijā. Latvijā viss tiek darīt savu dirsu. Nu? Veici, nu, nu, kāpēc es neesmu izbrīnies? Un zin, ko man tas viss šitās te farsts atgādināja? Man viņš atgādināja sekojošo. А я мило узнаю па-па-па ходке. Он носит брюки галифе. А шляпу он носит на па-па-па-па наму. Ботиночки он носит на лиман. Kur mēs esam tālāk? Jā, bet tas ir diezgan simboliski, ka nevis godasardze sagaida premjeru, ja? Bet godasardze nostājas tikai tad, kad premjers jau ar mašīnu ir iebraucis sētā. Varbūt tā ir godasardzes militārās policijas tāda kā pozīcija, ja? Attieksme. Varbūt algas nemaksā vai kā? Ej, tas ir, man patīk tavs doma gājiens, bet ja pēc šitā te neripos kādam galva, tad es jūs zārkā redzēju gaišos apavos, a? Nu, reāli, būsim reālisti, kaut kā tā. Nu, Lolitai patīk, ka tu dziedi. Nē, bet man dziedāmais galīgi nav. Nu. Es varu tikai sēdēt Havajā un bļaut aizņemts, aizņemts. Nu, manā skatījumā godas ar savu rituālu godam izpildīja, ja, tikai jautājums, kāpēc pēc tam, kad ieradās, tad, kad vajadzēja sagaidīt godasardzē principā, vai ne? Loģiski, premjera. Loģiski. Jā. Bet ir vēl viens moments, tu nebija piefiksējis. Šeit viņa rituālā ir iekļauts amerikāņu elements. Bet varbūt tas no vecajiem Latvijas laikiem tā jau bijis? Nē, nē. Visas filmas, ko es esmu redzējis, ja? Nu, varbūt es visu 100% nezinu, ja? Bet es neesmu nevienā filmā redzējis. Es esmu redzējis godasardzes mājiņu, vēl kaut ko, bet nekād neesmu redzējis šito te stroķi, kruķīšanu apkārt. Ej, pagā, a mošku vanskars nobaidies, ka viņam iebakstīs to pīķīt, ja?
viens dūriens. Nē, es viņam varētu parādīt, kā tādā veidā pirkstu pie amerikāņu armijas koltu griež apkārt. Jā. Es domāju, ka tev uzreiz puse pasprūks kaut kur. Nē, tur mamē tā puse Rīgas policija būtu tev šņorējis šitā.